Līdz ar jaunā mācību gada sākumu vairākas skolas, arī Skaistkalnas vidusskola, sāks valsts aizsardzības mācības pilotu projektu. Skolas direktors stāsta, ka šīs kā izvēles priekšmets viņa skolā bija jau pērn, tāpēc pilotu projekts liels pārsteigums nesagādās, bet priekšmetu pasniedzējs, kurš skolā vada arī jaunsardzi, norāda, ka par visu skaidrības vēl nav, tomēr sāk darbu ar skolēniem viņš ir gatavs. Stāsta Linda Bērze. Skaistkalnas vidusskolas apkārtnē īsi pirms mācību gada sākuma ir kluss un mierīgs. Taču drīz vien tie atgriezīsies skolēni un norit pēdējie sagatavošanās darbi. Šobrīd zināms, ka 10. Klasē mācīsies 8 skolēni un viņi visi ir izvēlējušies priekšmetu valsts aizsardzības mācība. To, kāpēc šāda izvēle, stāsta paši jaunieši. Es tā ceru, ka būs interesanti un kad es iegūšu jaunas zināšanas, arī kad ar ieročiem varēs darboties un arī iet tajos pašos pārgājienos un tā. Nu, patīk, tā kā visādas aktivitātes un sports. Man patīk sportot. Nu, ja tu eji tālāk arī par kaut ko tādu, tas noder noteikti. Skaistkalnas vidusskola jau daudzus gadus ir bāzes skola jaunsargiem, tāpēc pilotu projekta pilnvērtīgai sākšanai viņiem jau ir krietna materiāla un tehniskā nodrošinājuma bāze. Mums ir klase speciālā, ja? Mums jau ir gan ieroči, pat cik mums ir jaunsargi, gan tātad šautuve, gan speciālā militārā josla ir. Tomēr valsts aizsardzības mācības programma parāda, ka liels uzsvars likts uz teorijas, piemēram, Latvijas militārās vēstures apgūšanu. Priekšmetu skolēniem mācīs īpaši sagatavots instruktors. Šī ir iedalīta klase, kur notiek jaunsarga apmācība, un šeit arī šajā pašā klasē notiks arī valsts aizsardzības mācība. Visa teorija praktiski tiek apgūta klasē, protams, lai tas bērns kaut kā iemācītos to karti strādāt. Jā. Ar skolas priekšmetiem nepārklājamies. Jā. Šeit ierindas mācībai, ja, kādas ir stājas, kādas solas, kā rokas jātur. Ja, ot tas tieši valsts aizsardzības mācībai šis plakāts ļoti labi noderēs. Ja. Par teorijas daļu vēl notiks seminārs, kur instruktori iegūs mācību materiālus. Daļa ieteicamās literatūras Gunāram jau ir, un arī citas nepieciešamās lietas. Nav jau kaujas ieroči, ja būtu kaujas, tad būtu savādāk. Ja, bet... Šeit savu visi mācību ieroči. Jauniešiem būs jāmācās par ieroča detaļām, jāspēj to salikt un izjaukt, ievērojot drošības prasības. Šaušana gan visticamāk notiks nometnē pēc valsts aizsardzības mācības kursa pabeigšanas. Praktiskās nodarbības ziemā notiks nelielajā skolas sporta zālē, bet rudenī un pavasarī turpat ārā pie skolas un arī ārpus skolas teritorijas, piemēram, mežā. Bet viņi skrien tos visu, to purviņu, visu tas čūskas, lien caur tiem cauri. Nu, un tad to 2 metru sēta viņi mēģina pārvarēt. Izmantosim pie fiziskajām slodzēm, protams. Mācību priekšmets notiks vienu pilnu dienu mēnesī. Valsts aizsardzības mācības mērķis – veicināt jauniešu interesi par dienestu nacionālajos bruņotajos spēkos un nostiprināt pilsonisko apziņu. Linda Bērze, Ivo Žapickis, Latvijas televīzija.